Labdien, Ventspilī, Latvijā un pasaulē! Vispirms es sākšu ar pateicību, ar visiem tiem apsveikumiem, ko saņēmu savā dzimšanas dienā. Nu, esmu piedzimusi 13. augustā vienos naktī un 13 minūtēs un piedevām vēl piekdienā. Un jau 70 gadus manā dzimšanas mirklī ir salūts, to sauc par zvaigžņu lietu. Un tas neko nemaksā, tas vienkārši notiek. Mūsu dzīvē daudz kas vienkārši notiek. Ja mēs skrienam pa galvu, pa kaklu, bāžām degunu tur, kur nevajag, gribam to, kas ir otram, nu jā, tad mums šķērsām vien aiziet. Bet mums ir jāmācās ieklausīties sevī, tas ir ārkārtīgi svarīgi. Un nevis tik daudz domāt, bet paļauties uz to, ko tu jūti. Nu, man ir dāvināta akmentiņa. Un te ir viens no Norvēģijas. Tas ir kosmosa viesis, tas ir meteorīta gabaliņš. To var sajust pēc enerģētikas, pēc izskata jau nu noteikti, ka nē. Nu, gluži parasts arī nav. Bet arī mums Latvijā ir visādi akmentiņi. Mums tikai tas priekšstats, ka te jau nekā nav. Vai tas nekas nav. Pie kā tad mums ir jāpiestrādā? Pie pašapziņas, pie pašlepnuma un pietiek zākāt savu tautu, savu zemi un vienam otru. Ir pienācis laiks vienam otru atbalstīt. Un vai tad tas nebūtu tik grūti? Nē, tas nav grūti. Arī nē teikt, kas nozīmē sākt mācīties sev mīlēt. Tikai pirmais nē ir grūti. Pēc tam jau viss notiek. Un vienmēr pirmais solis ir grūtāks, bet es ļoti agri iemācījos to vārdu grūti nelietot, un tad jau nemaz grūti nav. Mums ir daudz vārdu jāizmet no leksikas, un tad ir ieklausties, kā jūs runājat, ko jūs no rīta. Man dzimšanas dienas sveicot es saņēmu video apsveikumu no Baltkrievijas, no krieviski rakstošiem cilvēkiem tādas vārdas, kad bija jāpraudās, man par eņģeli sauc, bet arī latvieši man nosauc par mūsu ziemeļzvaigzni. Paldies, baibiņ, tev par to. To nevar nopirkt par naudu. Es nesaku, ka viņi nav vajadzīgi, bet tas nav dzīvē galvenais. Un tas noteikti nedrīkst būt pašmērķis. Un ja runājam par to, kā pasauli, kuri nokļūs, skrienot, grābjot, varu mīlot, vienalga par kādu cenu, tūkstošiem gadu karaujot, lai tie onkuļi ar tām sirmām galvām sajustos varēni, kā šajos laikos turās pie tā krēsla, nu tik ļoti, un tik ļoti pie tiem bankas kontiem, un lai tad sajustos vēl onkulīši vīrišķīgi, tad iedzer vēl viagru. Un onest. Un ne tikai onkulīši. Bet ja pasauli šodien nekarot, ja nemērītos ar grāniņiem, kā līdz šim tas ir darīts, noteikti sen jau būtu vēža zāles, un ne par tādu naudu kā šodien. Nu, noteikti, ka nē. Jā, tas nevar būt arī lēti. Bet ne jau tā, kad vienam cilvēcijam vajag pusmiljonu. Tas nav normāli. Un enerģijas likums ir arī naudas likums. Ja tu māki dot, tad arī tev tiks dots. Un bagāts ir tas, kuram pietiek. Un kā maz bērns skatoties uz cipariem, kā man mazmētiņa, kad sāka cipars apgūt, viņa skatījās uz 10 000, ome, tas taču nav nekāds cipars, tās ir tikai nulles. Tās ir tikai nulles. Neko nav vērtas. Un kur tad bija jāskrien? Ļoti daudz šis laiks aptur, vai aptur pavisam, un tad iet prom no šajienas. Un vēl ļotiem daudziem ir dot vēl vienu iespēju saprast, ka tev jādzīvo savu dzīvi, ka tev dod iespēju sākt no sākuma, un vēl ir tā atziņa, ka mums Latvijā tie ārsti maz nav slikti,
Mums ir tikai ļoti draņķīga sistēma. Ar ārstiem viss ir kārtībā. Es nerunāju par tiem veciem, kam laiks prom pensijā. Mums nenotiek šī paaudžu maiņa, jo vecie tik ļoti turās. Lai gan no viņiem jēgas nav nekāds. Nu, es arī tagad iekāpu 8. gadsimtā. Nu, skan tā briesmīgi, vai ne? Nu, jā. Bet, kad paliek 70, tu taču iekāpu 8. gadsimtā. Nu, tad lēnāk. Bet kas mums veciem jādara? Jāatbalsta jauniem. Un ja mēs kaut ko zinām, tad jādalās ar zināšanām tiem, kas to grib. Nu, tiem, kas negrib, tur nekas nesanāks tik un tā. Nu, nevajag mīt pedāļus, ja ritens uz priekšu neiet tik un tā. Un visiem nav lemts nemainīties, nesaprast, tos vienkārši norakst. Un tas mums būs arī ar vēsturi. Lai mēs varētu iet uz priekšu un attīstīties, mums ir jākonstatē fakti, jāatzīst vaina un jāiet uz priekšu. Un nav tiem latviešiem tā baltā veste, nu gan, bet par to pēc mirkļa. Atā.